Labs vakars visiem vēlreiz. Prieks, jūs esat redzēt, prieks, ka nāsat aizgojuši projām. Mēs īsokam mūsu vakara otro daļu ar vairokiem kolektīviem skatuvis. Tad jūsu priekšā skatuvis vadā ir folkloras kūpa Upīte. Aplausus, lūdzu! Savukārt šeit, nu jūsim vairāk pa labi, ir izakortojus postfolkloras grupa Rikši kūpā ar Lauru Bicāni. I patīsēbu sakot, tis, kas itos obus grupus apvīnoja kūpā, ir tis, ka Laura un Rikši tikko izpildē dzīsmu, kuras Vordu autors ir Antons Slišāns, ko mēs zinām, ka ir izcilu cilvēku, kurš savulaik darbavās Upītē. Bet Ivar klausīs, nu, divatā, kurš kā drusku par mostu, skatu, vajadzētu vēl kaut kā aizpildēt. Nu, es skatos, jau pildās.